Panorāmas kolēģi šajās dienās strādā Gruzijā uz vietas, runā ar cilvēkiem, un viens jauns vīrietis intervijā manam kolēģim Girtam Zvirbulim vakar uz ielas teica, ja Eiropas Savienība nekā nerīkosies, tās būs beigas, mēs būsim atpakaļ Krievijā, bet es negribu atpakaļ Krievijā. Kā Eiropas Savienība vispār var rīkoties? Nu, tad, ko mēs zinām šodien, tas, ka jūs minējāt, ja Orbāns ir aizbraucis, tad sveikt viņa prāt likumīgo valdību. Viņš, protams, pārstāv it kā formāli Ungāriju, bet viņš ir prezidējošās valsts vadītājs pašlaik. Un tam ir zināms seks, jo es domāju, ka Grūzijas mēdija un Krievijas mēdija un visi citi paziņo, ka tas ir Eiropas prezidentūras pārstāvs. Budapeštā nākošā nedēļa sanāksim, kurā bija domāts runāt par konkurētspēju, bet jau dienas kārtībā iekļauts attieksmi pret Grūziju. Un tas nozīmē to, ka iespējams daudzi Eiropas līderi nebraukt uz Budapeštu, bet ja šīs punkts ir iekļauts, tad iespējams, ka viņi tomēr brauks, bet to mēs redzēsim tuvākajā brīdī. Kas attiecas uz oficiālo Eiropas pozīciju, Borels ir paziņojis tikai tādu kompromisu, ka jāizmeklē tātad vēlēšanu procedūru pārkāpumi, pašlaik nekādu citu diplomātisko ziņu no Eiropas Savienības viņi nav spējīgi izveidot kopīgi. Jā, un tieši šī vēsts par vēstījums jāizmeklē pārkāpumi, cik tas ir jēgpilni, uz cik objektīvu izmeklēšanu mēs varam gaidīt, ja to īstenos valdību, kurai par labu visticamāk šie pārkāpumi ir veikti. Nu, es pilnīgi piekrītu, bet te ir arī tomēr ārkārtīgi svarīgas lietas, kas mums jāsaprot. Grūzija atrodas gan ģeogrāfiski, gan vēsturiski ārkārtīgi svarīgā lietā, vietā, kas ir, teiksim, mūsdienās, tur ir gan naftas vada, gan cauruļu vada, kas iet no Kaspijas jūras caur Turciju uz Eiropu un citu rietumiem. Tas ir, Krievija ir interese atjaunot dzelzceļu ar Armēniju, pēc tam izēj uz Irānu. Un pēc tam ies potenciāli arī uz Indiju. Tātad ir daudz milzīgas intereses tai pusē, un skaidrs, ka ja Eiropa savukārt ieslēgs pilnu, kā lai saka, neatbalstu Grūzijai šī brīdī, tas nozīmē, ka Grūzijas sapnis varētu teikt, ka nu lūk, Eiropa no mums pilnīgi atsakās, un arī opozīcija tiek savā ziņā pamesta. Es vairāk esam piekritējis, ka drīzāk vajadzētu rīkoties, kā ASV izdarīja, pirms tad, ka pieņēma tos ārzemju aģentu likumdošanu, viņi ielika vadošās personas. Tātad sarakstā, kas nav faktiski sankciju sarakstā, tad rīkoties šādiem soļiem. Nu, tātad vērsties pret politiķiem, jā, nevis pret valsti. Jā. Es domāju, ka tā, jo pretējā gadījumā arī opozīcija Grūzijas jūtīsies, nu, kā lai saka, nodot. Jo nu, jūs jau pieminējāt, ko Grūzijas sapnis tādā gadījumā varētu teikt tas, ko viņi saka tagad esošais premjers, ka Grūzija tāpat paliek uzticīga ceļam uz Eiropas Savienību, ka viņi vēlas integrēties līdz 30. Gadam, cer uz jaunu attiecību sākumu ar Briseli. Nu, pieņemot, ka nekāda revolūcija nenotiek, un viņi arī paliek pie varas, kā jūs vispār tālāk redzat, cik reāls ir jebkas no šī teiktā? Nu, tas, ko es minēju, tās Krievijas intereses ir ļoti lielas, plus vēl pielieko to, ja viņi iegūst arī Grūzijas šo kursu neatgriezienos ko uz Krievijas pusi. Tas nozīmē, ka arī tā Krievu pasaules koncepts arī Ziemeļkaukaze, bet šajā gadījumā Kaukāze ļoti svarīgā valstī, kas nonāk viņa kontrolē, kas ir arī ziņa visam citam. Nu, bet respektīvi, jūs neredzat nekādu segumu šiem šobrīd retorikai, nē, mēs tāpat iesim uz Eiropas Savienību. Nu, redziet, ja mēs pasakām nē šīnī brīdī, tad viņiem ir nu, Grūzijas sapnis, var pateikt, viņa Grūzijas valdība, tā, kas sev sauc par valdību. Viņi var teikt tā, ka lūk, Eiropas Savienība mums diktē tik lielus uzstādījumus, ka mēs negribam viņiem pakļauties, tāpēc mēs paejam uz to citu pusi. Un te jau bija tas, kas vēlēšanās, kas bija no daudziem intervējumiem izskanējis, ka viņi negrib, lai Eiropas Savienība mums diktē tās lietas. Tas bija izspēlēts variants, gan izlīdzīgs, kā mums savā laikā 2003. Gadā referendumā bija arī politiskie spēki un doma veidotāji, kas teica, ka, nu, ka Eiropas Savienība būs pakļaus, uzspiedīs mums visu, ko varbūt, ka mums nevajag stāties iekšā. Tātad šis tāpat vecā metode strādājas arī lielā mērā Grūzijā. Un kā to apkarot tādā labā veidā taktiski, nu, tas ir diplomātiem un ārlietu ministriem ārkārtīgi grūts. Nu, Eiropas parlamenta pozīcija būs vienkārši spiediens uz ārlietu ministriem. Kādi būtu reālie vēlēšanu rezultāti, ja ne šīs nu, manipulācijas un patiešām no acīm redzam pārkāpumu, par ko arī ir ziņojuši žurnālisti un novērotāji, nu, to mēs nezinām. Bet skaidrs, ka nav jau arī tā, ka Grūzijas sapnim nebūtu reāla atbalsta. Arī kolēģu intervijās tāpat uz ielas ir redzams. Pat vairāk viņiem tie runātāji, vairāk vecāk gadījumi bija, kas teica, ļoti labi, viss ir noticis tā, kā tam bija jānotiek. Vai Eiropa vispār būtu gatava integrēt šādi
sašķeltu sabiedrību, pat ja Gruzijā tomēr pēkšņi notikt kaut kāds nu, reāls pavērsiens Eiropas virzienā? Nu, tas ceļš ir diezgan ilgs, arī Moldova pat tagad pie šī viegli uzvarētā referendumu par konstitucionālo ierakstu virzienu uz Eiropas Savienību, bet vēl nezinot, kā beigsies prezidenta vēlēšanas. Šī brīdī, ka mērķi jau uz 30. Gadu ātrākais, tad arī Gruzijai tas ir pamērā tāls ceļš, tas ir 6 gadi, kā pat ja mēs atjaunojam kaut kādā veidā pakāpenis sarunas, ja mēs atjaunojam. Nu, es teicu, ir grūti tagad salikt visus plus un mīnus, jo nav ideāla varianta vienkārši iestāties pozā pret Grūziju un līdz ar to sodot arī, zināmā mērā, šo opozīciju netiešā veidā, kas nav vienkārši jautājums. Tur ir jāatrod, manuprāt, taktiski gudrāks risinājums. Bet tur var diskutēt par risinājumiem, bet idejiski, vai jūs šobrīd varat teikt, ka Eiropa cīnīsies par Grūziju, vai būs paziņojumi, būs nosodījumi, bet šobrīd jau ir apmēram skaidrs tas iznākums? Nē, nu es domāju, ka Eiropa nevar tik daudz zaudēt tajās svarīgajās geogrāfiskajās vietās, un kuras ir noteikti arī milzīga ekonomiskā jēga un ģeopolitiskā jēga. Es domāju, ka ir jābūt gudrākiem, nedrīkst vienkārši uzmest lūpu un pateikt zaudēt un tā, jo ir piekritē Eiropai. Pat tiešām ļoti liela rietuma virziena piekritē Grūzijas tautas vidū, un tos vajag izmantot.